Re, viss ēters ir te! Nu ko, bet COVID-19 pandēmija ir vien plosās daudziet pasaulē, un starp citu arī atgriežas savā sākuma zemē Ķīnā, kur gatavojas arī ziemas olimpiskajām spēlēm. Vēl pasauli gatavojas arī klimata beldītiem samitam Glāzgavā, bet Afganistānu plosa milzu politikas krīze, un par visu plašāk vaicāsim mūsu kolēģei, ārzemziņu redaktorei Inei Strazdiņai. Labrīt! Labrīt! Nu ko, COVID met apli pa visu pasauli, ļoti nesaucīgi met, un ir jau atkal Ķīnā. Nu tiesa, ja mēs salīdzinām ar to, kas notiek šeit pie mums, tad Ķīna tie gadījumu skaits ir niecīgs, bet mēri tiek pieņemti drakoniski absolūti. Jā, tieši tā, labrīt, kolēģi. Nu, tiešām Ķīnā šobrīd 11 provincēs ir atkal Covid gadījumi, bet nu, ķīnieši savā stilā tā teik, ļoti strikti uzreiz ievēro milzīgas ierobežojumus, lai burtiski nocirstu saknē un būtu nulle gadījumu. Un Ķīna patiešām šobrīd ārkārtīgi uzmanīgi uz to skatās, jo tiešām, kā jau tu minēji, ir gaidām ziemas olimpiskās spēles, kas arī, protams, būs milzīgu ierobežojumu ēnā. Bet COVID-19 plosās arī daudzās citās valstīs, un tiešām par plosīšanos mēs varam runāt pat mūsu kaimiņos Krievijā, kur jau no rītdienas būs vēl stingrāk ierobežojumi, jo tur ir vakcinējušies tikai 30% iedzīvotāji, milzīga mirstība, milzīgs inficēšanos skaits, tā kā pavisam trakiet Krievijā, bet arī Eiropā, ļoti daudzās valstīs, īpaši Austrum Eiropā, un tur ir zinām tendence. Rumānija, Bulgārija, arī Polijā, un kā mēs zinām arī pie mums, COVID-19 cita augstu vīlu. Ja tikmēr pasauli gatavojas klimata samitam Glāzgavā, tikmēr ANO vides programmas ziņojums brīdina, ka zeme ir katastrofas priekšā. Cik mēs varam būt droši, ka šis samits patiešām būs solis tādai cīņai ar klimata pārmaiņām? Jā, gaidas ir lielas, ka tā atkal nebūs tikai tāda runāšana, jo tiešām šie zinātnieki šajā pēdējā pētījumā ir secinājuši, ka pat tad, ja izdara visu, ko tagad valsts ir apņēmušās, tātad nogriez šos kaitīgos izmešus, pat tad zeme šajā gadsimtā sasils gan rīlīs 3 grādiem pēc Celsija, un tas ir, būtībā, tā ir katastrofa. Tā kā ir vēl vairāk jāgriež šie izmeši, jādomā, kā atjaunot mežus, jo tas nav tikai tā, kā bēg. Bet lielie piesārņotāji Ķīna, ASV, Indija, Āfrikas daudzas valstis, viņi ir gatavi griezt? Piemēram, Ķīna neapmeklēs samitu. Ķīna apmeklēs tikai ministru līmenī, ne prezidenta līmenī, un tas jau arī ir signāls. Bet būtībā arī Amerikas Savienotās valstis ir milzīgi piesāņotāji. Būtībā šīs lielās valstis ir, un kuras arī sop palīdzēt tām, kurām klājas grūtāk. Nu, gaidīsim, bet katrā ziņā nu, ir pēdējais mirklis klāt. Jā, un vēl, ja mēs paskatāmies tuvajiem austrumiem, apretējuši no jau 2 mēneši, kopš Taliban pārņēma varu Afganistānā. Par tādām milzīgām zvērībām nav pārāk daudz dzirdēts, bet ir skaidrs, ka Afganistāna ļoti, ļoti strauji ārkārtīgi lielai katastrofai tuvojas. Tur runā par badu, par dažādām citām problēmām. Kas šobrīd šajā valstī notiek? Būtībā ļoti grūti laiki Afganistānai. Tiešām politiskā, var teikt, nestabilitāte joprojām. Talibi tur ir, bet nav skaidrs, kā valsts tālāk veidosies. Meitenes joprojām skolā neiet, talibi sola būt demokrātiskāk un tā tālāk. Bet, protams, mēs redzam, ka dabā tas nenotiek. Bet runājot arī par citu dabu, jā, Afganistāna ir cietusi milzīgi no sausuma. Tas ir neatkarīgi no talibiem. Arī tāda lieta ir Afganistāna piemeklējusi. Līdz ar to šī pārtikas krīze ir tāds komplekss tāds situācija, jo robežas ir slēgtas, nenotiek imports, eksports, ir bijusi slikta raža, un būtībā Afganistāna šobrīd ir milzīgas bada katastrofas priekšā. Nu, ko tāda aina diezgan biedējoša. Šie un citi temati, protams, šovakar 19.30 pasaules panorāmā. Jā, tieši tā, būsim atkal ēterā, 18.00.